uzstādīts 2017. gadā Toronto, Kanāda. Kā jau teicu, nākamā distance būs peldējums uz muguras, 100 metru peldējums uz muguras. Svarīgi kā mamma, bet es viņu, protams, vienmēr klausu, bet man daudz svarīgāk ir, lai viņa man pasaka kā mamma, nevis kā kaut kāda sportista. Nu, viņas ietekme droši vien ir, cik gados tev basēnā sāka peldēt? Peldēšanā es nemaz tik ilgi netrenējos salīdzinoši ar citiem, tas ir laikam kāds 6. Gads, bet mamma jā, man atveda uz basēnu un kaut kā tā aizgāja. Vairs nekā plaukā, jo? Nē. Paldies tev! Pirmais fināls 100 metros peldējumu uz muguras, tas ir B fināls un tajā cīņa par 9. Vietu. Kopējā ieskaita B finālā augstāku vietu pēc rezultātu vairs nevar iegūt. Bet noskatāmies, kur šeit būs ātrāk, kā šobrīd pa 8. Celiņu labi pat Rūta Kozlovska, kur priekšpeldējumos nebija tik ātra, bet nu šobrīd arī viņa pēdējos 50 metros sāk zaudēt tempu pa vidējo celiņu, kur Sabīne arī laikniece no Rīdzenes Ziepnieka un ir pirmajā pozīcijā, bet nu vai beigās arī uzvarēs? Jā, uzvarā rezultātu minūte 10:39, nedaudz uzlabo savu priekšpeldējumu rezultātu.